Re, viss ēters ir te! Literatūras zinātnieks Arnis Koroševskis izrāda portretus Andreja Upīša memoriālajā muzejā. Kā šī muzeja vadošais speciālists, viņš ir padziļināti pētījis gan Upīša daļradu, gan personību. Un šobrīd pie lasītājiem nonāk Arņa Koroševska monogrāfija Lielais noliedzējs. Nosaukums, es domāju, noteikti izraisīs vairākiem lasītājiem jautājumus. Tā ir atsauce uz Andreja Upīša publikāciju, kas saucās Lielie noliedzēji. Raksts, starp citu, nav publicēts, tādēļ plašākam lasītāju lokam nav zināms, un tur viņš teorētiski apskata šī te rakstnieka kā negatīvista loma, un to mēs Upītim varam piedēvēt. Andrejs Upīts ir viens no zināmākajiem 20. Gadsimta pirmās puses latviešu rakstniekiem. Laikmetu griežos Zaļā zeme, Sūnuciem zēni un desmitiem citu viņa darbu ir iegājuši literatūras vēsturē. Taču vēsturē iegājusi arī Upīša komunistiskā pārliecība un vadošie amati padomju gados. Ļoti bieži Andreja Upīša memoriālā muzeja darbinieki tiekam uztverti kā tādu Upīša aizstāvētāji, bet šādu priekšstatu es arī cenšos noārdīt šajā monogrāfijā, jo, ja lasīsiet, tad pamanīsiet, ka vietās, kur es uzskatu par nepieciešamu Andreju Upīti par kaut ko paslavēt, visbiežāk tas ir par kādiem literāriem sasniegumiem, es to nekautrējoties daru. Un vietumis, kur es redzu iespēju Andrejam Upītim pārmest par dažādām netaisnībām, par dažādām izvēlēm, kuras viņš ir pieļāvis, es to arī nekautrējoties daru. Tā kā ir mēģināts tomēr sasniegt tādu puslīdz neitrālu skatījumu uz šo personību, cik nu tas vispār ir iespējams. Monogrāfijā Upīša dzīve un darbība ir aplūkota chronoloģiski. Grāmatas autors uzsver, ka, diemžēl, lielākā daļa dokumentu un vēstuļu ir saglabājušies no padomju laikiem. Tādēļ nevar tikt uztvert kā pilnībā objektīvi. Šajā grāmatā, manuprāt, tas būtiskākais, un kas arī atšķirās varbūt no iepriekšējā, kas par Upīti ir rakstīts, ir tas, ka es gribēju parādīt, kā viņš no tāda ļoti veiksmīga, jo pirmās Latvijas laikā viņš ir ļoti atzīts autors par spīti saviem kreisajiem uzskatiem jau tad, no tāda ļoti veiksmīga autora, kā viņš, un kā man ļoti patika, kā viens no grāmatas redaktoriem Vens Zvaigzne teica, iebazalmējis un kļūst par šo... Pat tiešām to stīvo pieminekli, kāds ir tur tagad pie kongresa nama, viņš par tādu personību pat tiešām pārvēršas pēc 40. Gada, un es tās viņa metamorfozes cenšos parādīt. Lielais noliedzējs iznāk izdevniecības dienas grāmatas sērijā Es esmu. Tajā mūsdienu autori rada 13 romānus un tikpat monogrāfiju par latviešu literatūras klasiķiem. Romānu par Andreju Upīti raksta Guntis Berelis un plānots, ka pie lasītājiem tas varētu nonākt nākamā gada sākumā. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.